Skolotājs ir viena no svarīgākajām profesijām pasaulē. Skolotāji parasti strādā skolās. Par skolotājiem strādā gan vīrieši, gan sievietes. Skolotājs ir cilvēks, kas bērniem un pieaugušiem palīdz apgūt un iemācīties daudzas interesantas dzīvē svarīgas lietas. Skolotāju mēs varam saukt arī par pedagogu, mācību spēku, mācīt spēku. Skolotāja bērnus sāk gatavot lielajai dzīvei jau pirms skolas izglītības iestādēs, jeb bērnu dārzos. Kad bērni ir sasnieguši 6 vai 7 gadu vecumu, viņi dodas mācīties uz lielo skolu. Skolotājs ir cilvēks, kurš māca bērnus kļūt gudriem un patstāvīgiem. Mazam un lielam skolotājs iemāca ieraudzīt, saprast, izprast, sajust. Tieši viņi liek pamatus mūsu ceļam nākotnē. Šīs profesijas cilvēki ne tikai māca bērnus, bet arī paši bagātina sevi, dodot citiem. Skolotājam jābūt modernam un jāprot izmantot jaunākās tehnoloģijas. Daudzas mācības mūsdienās notiek tiešsaistes režīmā. Skolotājs ne tikai nodod zināšanas saviem skolēniem, bet rada arī viņos interesi un vēlmi zināšanas iegūt patstāvīgi. Skolotājs var atklāt bērna potenciālu un ļaut uzplaukt tā talantam. Skolotājiem darbā ir nepieciešama tāfele un grīds. Uz tās skolotāji raksta dažādus piemērus un uzdevumus. Skolotāji ir personas, kas lielā mērā veido mūsdienu sabiedrību. Skolotāji iemāca paskatīties uz lietām plašāk un dziļāk. Mūsu bērni izaugs tādi, kādus viņus izveidos ģimenes un mācību iestādes. Skolotājs ir dzīves ceļvedis un palīgs. Skolotājs skaidro ceļzīmes, bērni izvēlēs, pa kurām iet tālāk. Skolotājs sadarbojoties ar vecākiem audzina bērnus. Skolotājiem jābūt apveltītam ar prasmi diskutēt. Skolotāji bērniem uzdod mājas darbus un labo tos, plāno stundu saturu un sagatavo mācību materiālus. Skolotāji kļūdu labošanā izmanto sarkanās tintes pildspalvas. Un vēl visi skolotāji satiekas skolotāju istabā, kurā skolnieki parasti neienāk. Meļo, ka skolotāju istabā glabājas milzum daudz kastes, pilnas ar sarkanajām pildspalvām. Latvijā skolotāja diena tiek svinēta oktobra 1. svētdienā. Tā ir reize, kad atceramies savus skolotājus un sakām viņiem paldies! Paldies!